Re, viss ēters ir te! Royal īpašu šarmu piešķir pludmale, un tieši tur vēl pirms oficiālās festivāla atklāšanas tika atklāta mākslinieces Envijas veidotā trīsdimensiālā instalācija, kas veltīta māksliniekam Giorgio Morandi. Viņš kolekcionēja priekšmetus, traukus dažādus skaistus un tad glaznoja viņus savā īpašajā stilā. Es lieku pretī savu kolekciju ar traukiem. Sarkanais paklājs rojām atgriežas pēc gada klusuma pauzes, un pa to sūļo gan jaunie režisori, gan jau pazīstami vārdi. Turklāt ne tikai kino, bet arī mākslas pasaulē. Royal šogad ir ar itāliskiem akcentiem, un viens no iemesliem ir režisora Rolanda Kalniņa nesenā aiziešana mūžībā. Pirms dažiem gadiem mēs rādījām viņa pie jūras klimatu, un te viņa Regīna Razumta skaties, viņa saka, te jau tagad tādā Fellini filma. Nu, tad šogad mēs arī, kā atvadoties no dižā režisora, sestdien pa nakti rādam Fellini 8.5. Jā. Kā dokumentālais kino ir arī fotogrāfa Daiņa Kārkluvalka izstāde ārzemes, kurā iemūžināti mirkļi 40 gadu garumā. Daļa tieši Itālijā. Man ir vesela sērija no Venēcijas stacijas, kā cilvēki neko neredz, kas notiek ārpus viņiem, bet līdz ar to man kā fotogrāfam ir ļoti viegli fotografēt viņu pasauli attiecīgi. Jā. Turklāt Daiņa Kārkluvalka darbi liek domāt par to, ka pasaule, ko viņš iemūžinājis, vairs neeksistē. Tur ir viena daļa fotogrāfija no Ukrainas, un viņš pats stāstīja, ka viņš ir pārbaudījis, ka principā šeit to Ukraina vēl var redzēt. Ukrainā viņu vairs nevar redzēt. Festivāla laikā par uzvaru cīnās 8 jauno režisoru darbi, turklāt vērtēšana notiek neierastā formā. Parasti festivālos filmu vienkārši parāda uz ekrāniem. Ir jautājumi, bet tie ir no skatītājiem. Bet tas, ka šoreiz jautājumus uzdos žūrija, ir satraucoši. Un jaunums, bet būs labi. But it will be fine. Kino, māksla un mūzika rojās gan 3 dienu garumā un noslēgsies ar pusnakts kinoseansu pludmalē. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevicis, TV9 pakalni.